Labrīt, 1. jūlijas, 25. gads joprojām, viena nedēļa pēc Jāņiem, un mēs dodamies kārtējā ceļojumā. Ceļojums šoreiz mums ir tāls. Brauksim ar vilcienu no stacijas Jugla līdz Valmierai, tālāk no Valmieras uz Cēsīm, un no Cēsīm, ja Dievs dost, būšu Siguldā, un tad atpakaļ uz šejieni. Tā kā gaidām vilcienu. Es esmu Valmierā, tāda necela stacijā, un vilciens atnāca uz 5. ceļu, un tur tupiks. Un tagad laikam pēc kādu laika iešu atpakaļ. Es te pirmo reizi ar riteni, tā kā jāsāk meklēt, kur braukt. Un mēs te cirklē drusku iestiprinamies, un tad meklēsim izēju, kur braukt. Valmierā malači mājas nosiltināja daudz dzīvokļu. Brauc, principā, gandrīz visas. Neredzu nevienu māju nenosiltinātu pagaidām. Super. Valmieras teātris. Valmieras muzejs. Jā, smuki. Kafejnīca Vinkali, laivu piestātne, galvenā ieeja, super. Tā, mēs gar Gaujo pagaidām laižam. Opā! Vai te? Mārslots ir pārreikināt, attālums ir 72 km, laiks teķi, laiks 35 minūtes. Joprojām gar Gaujo. Tur tilts gājēja priekšā. Pār tiltam man nevajag. Osmans, ko tu apklusi? Ceļbraucējs, nofilmēju tevi. Būsi YouTube iekšā. Tā, Burtnieku ezers, man jābrauc taisni un pa labi. Mamma arī sportists. Kāda te visi aktīvi. Man tur un tad pakreisi. Ceļiņš un prom uz Cēsīm. Pataisno. Varbūt. Sauciet pa ceļu aptuveni 3 km uz 188. Jumaras iela. Atkal māja nosiltināta. Tur arī priekšā. Bērndārs tas pats. Super. Laižam 3 km šitā uz priekšu tagad. Braucam pie Valmieras lāčiem. Te kaut kur jābūt. Pagaidām Osmans vieta ideāli. Asfalts, mašīna nav. Mešs aizsargā no vēja. Bet viņš mugurā pūstu laikam. Ideāli pagaidām. Tā, nāk mums te pa kreisi. Bitas logu ražotnē durvju mini mājiņu.
jā, ok. Griežamies pa kreisi. Tikko nopļauts. Ai, kā smaržo. Super. Zāle nopļauta. Nu, tik foršs ceļš bija, un viņš man liek pa labi. Griezties pa labi. Jā. Laižam. Pa labi. Tālumā neraksturīga tāda māja ar lielu jumtu. O, vanaks. Dedzi, divi. Turien braucu. Un tad pa kreisi. Te jau 2 kilometri jābrauc šeit. Normāls, labāks ceļš. Nu, un pa tādu ceļu 6 kilometri. Nu, tāds ir drusku mitrs, drusku dubļains. Nu, ciešami vēl pagaidām. Te jau štruntīgi, te jau smiltis sākas. Ai. Nezinu, vēl kādi 4 kilometri jābrauc pa šito. Pa kāds greiders brauca, bet nu tā. Mazo zvaigznīti var pagaidām. Te bišķi nomācījos, tas smilts galīgi. Ej, tur kājām bišķi. Sarksuņi apsargā ganāpulku. Blin, tādi lieli. Nevar braukt uz turieni. Skrēja pakaļ. Alternatīva. Velns. Tur tiešām bija ganāpulks un 2 lieli aitas suņi. Tie alabai saucamie. Blin, skrien virsū. Nu tālu viņi bija. Kādu kilometru. Nē, 500 metri. Abi 2 skrien. Un arī. Nu, es pagriezu riteni. Nu, un prom, protams. Labi, ka pakaļ neskrēja. Un mēs atkal pa smiltīm. Jāmeklē alternatīva. Jumtu taisīja. Paprasīju, kur braukt. Pateica pa kreisi. Uz Vaidovu. Ok. Paldies viņam. Pateica, ka tur suņi lieli. Viņi saka, nu jā, viņi sargā. Bet nu tā var darīt, ko? Pa kreisi. Labi. Meklēsim pa kreisi. Laikam te pa kreisi. Nu, šitas ceļš man nomācīja. Sigulda būs jāpārreikina. Nu, cerams, te suņu nav. Tur 2. Oho. Kā te vējš vai zibens? Vējš laikam tikko nesen vakarā. Nē. Nu jā, lapas vēl ir. Ok. Pamesta māja. Aizaug. Viss pilnīgi. Kaut kas tur bija agrāk. Kāds kurstens vēl. Jā, ķieģeļi sarkanie. No kalna labi. Šitā 6 kilometri ripot forši būtu. Ar elektrisko. Bet nekas. Mēs ar kājiņām tulīt. Mākslinieka Jāņa Staņislava Rozes piemiņas vieta. Vieta piknikam nav paredzēta. Caurumkroka šeit nav un nebūs. Latvijas valsts krogas un muižas likvidēja pirms 100 gadiem. Nu re, kaut ko ieraudīja. Jā, te bija tā muiža. Jā, tuvāk. Ciens nopļauts. Šajā vietā 1823. aprīlī dzimis pirmais latviešu gleznotājs
Jānis Staņislavs Roze. Varat iedomāties te Skulmas glezna saulītes uz eļas kartona. Jā. Un kas te? Nu jā. Ejam iekšā. Oho. Oho, kas te? Uhtī. Negaidīti. Pudeles. Gleznas. Tiešām negaidīti. Oho. Malači. Nu, diemžēl tā jābrauc 2 kilometri, jo tie suņi nolādētie. Tā tā dzīvīga trase, nu ir nafika. Pa maliņu mēs. Varbūt te es izbrauktu, nezinu. Tur Rubenens, tur Rīgā, un mēs uz Pilskalnu pusi. Mums ceļš ir tādas ainavas, smukas Latvijā. Tā ir mūsu zeme. Jānopačējas te. Smuka bilde būs. Nu, mēs tagad pa pierastu ceļu. Ceļš labs. Nav smilts. Forši. Lēnām, bez steigas. Visa diena priekšā. Vēl pusdienas jāiet kaut kur cēsīs. Un tad aprēķināsim tālāko laiku. Vai ne? Jā. Laižam. Un kas mūs gaida tā pagriezienā? To neviens nezina. Re, kas mūs te sagaidā? Oi! Labi, ka nobremzēju. Varētu raut pāri varbūt. Brauciet pa ceļu aptuveni 2 km. Jā, pa ceļu. Te ir mašīna, diez vai izbrauks. Ok. Padzīši te. Džipiņš ieta cauri. Danka. Nu, labi. Kā mēs te nolaidām? Jā, jocīga vieta. Visur te privātā teritorijā. Pa labi privātā, pa kreisi privātā. Tikai uz jāņem. Smuks lauks. Kāda priede. Malka. Viss zolīdi. Zviedru priede tā ir. Oho, nezināju. Jā. Ar kameru te nevar. Jātur stūri ar abām rokām. Ja kas, es iebraucu Vaidavā. Ir tāda dziesma. Vaidavā, Vaidavā, tālāk vārtus nezinu. Vaidavā. Tāda sajūta, ka neitronu bombu nometa. Neviena dzīva dvēsele. Tikai putni. Vaidavieši, kas krita lielā Tēvijas karā, vai? Jā, visi latviešu uzvārdi un vārdi. Vitolds Kārlis, Puķīts, Enīts. Jā, tādas mājas Vaidavā arī ir. Pirmo cilvēku redz ar sunīti.
Cerams neskries man pakaļ. Nē. Smierīgs. O, tad dzīvība, traktoriņš. Un kaķis. Kaut ko galvenē. Viss notiek. Lielistuņi pastaigājas. Tur kāda māja maza. Nu, tādā veidavā. Ļoti kluss ciematiņš. Nezinu, ko te cilvēki dara. Tikai kartupeļi zied. No, uz priekšu. Cēsis 13 km pa šitā ceļu. Nu, ātrums nav liels. Tieši sanāk drusku mazāk par stundu. Minūtes 40. Var just nāk virsū. 30 grādi rīt būs un parīt. Oj. Tur gan labāk kaut kur augstumiņā. Labi, ka vējš atkal muguriņā. Tik patīkami. Paldies tev. Urrā! Pirmais etaps noiet! Un no kalna. Super. Vai. O, lapsadījā, lapsa redzējāt? Ai, kāda skaistule. Labi, ka vējš pūš prom tos podekļus nolādētos. Pa kreisi pūš. Nu, ja es tik ātri braukšu, es jau pa pusstundu būšu tur. Un vēl pa vējam. Super. Pizza ēdīšu laikam. Bija 13 un tagad 8. Jocīgi. Es tik lēnu braucu. Valmiera 2. Cita stelle! Pūcieta Jāņa Rāmis saucas. Un kas tad te? Gauja. O, kā tu smuki. Šašliki var cept. Jā, ideāli. Tas zivtiņi arī ir. Rāmnieki. Un Gauja priekšā tilts. Un kur tie veči tur dara? Divām mašīnām. Jāpalūra. Jā, pēc lietas izplatās Gauja. Straumīte arī. Neredam akšķernieks. Atpūš. Nu labi. Nu smuka tā Latvija. Idinās vanakts vai ērglis. O, kaut ko noķērās kā uz zemi pilotā. Re. Kas tur ir? Hops, atkal vēl ir kāda. Kaut ko viņš tur medīja. Nu, tagad uz leju.
ceļiņš. Super. Mašīna nav. Nezinu, no kuras puses ienāk, no Vaidavas iebraukšu puses. Un atkal būs kalns. Nē, nav. Labi, ka saulīte nespīt vairāk. Čūska. Laktis tas bija, viņam dzeltenas ausus. Lipiņas tā. Ja nebūtu to suņu, es jau sen ēstu un braukt tālāk. Būs jāpārskata maršruts. Kas tas pa vilcienu? Tā laikam uz Igauniju. Jā. Tallina. Viļņa, Rīga. Nu jā, mēs esam Cēsīs. Uz Vecpiebalgu mēs nebrauksim šodien, bet uz centru. Centrs bija laikam taisni. Nu, es zinu šeit, kur ir pizza. Ja kāds nezinu, varu parādīt. Nu, ko mēs uz Gājēju ielas. Te mašīnas arī braukā, diemžēl. Ko tu gaidi? Ko tu gaidi? Jūs esat novirzījusies no maršruta 10 metri. Tā. Puķis laista. Nu jā. Ko vajag, to vajag. Tūlīt es parādīšu jums pizzu. Tur ir suši. Suši, kur ir pizza. Pizza. Un turisti ir. Super. Tas ir labi. Te ir saldumiņi. Ja kāds nezinu, te var kūks ēst. Bet mums kūks nevajag. Mēs brauksim ēst pizzu. Studija pizza. Šeit. Tieši tā. Re, kur mani gaida viņi. Te cepta maize, tās perses ātri. Tātad šeit mēs aizvējā sēžam. Tur ir baznīca. Gadžets lādējums. Un tūlīt pēc tam pārēķināsim ceļu. Diez vai uz Siguldu mums sanāks tik tālu. Vēlns viņi zina, te redzēs. Nu, es nezinu, vai es viņu pieveikšu. Labi, jābrauc vēl tāls ceļš. Labā apetīti. Nu, brauksim līdz Līgatnei pagaidām lēnām bez steigas. Kur te būvē vēlns viņi zina. Laukumiņš slapš. Maršruts ir pārēķināts. Attālums ir 39 km, laiks 2 laiks 11 minūtes. Turēties pa labi uz lielā skolas iela, kā 12 metriem griezties pa labi. Tā. Gaujas iela iet uz Gauju. Deram. Vējš liels, jokaidī. Ieraudzījāt turku kapi. Ļoti īpatnēji. Ko turki darīja šeit?
Jāpaskatās, kas tad notiek. Karoks turku. Nu, vaļā. Tā. Turku kapi. Maršruts ir pārēķināts. Attālums ir 42 km, laiks 2 laiks 19 minūtes. Ko viņi tad darīja? Nekādi kapiņi. Kaut kas uzkopja arī. Te ir kaut kas rakstīts mūsu valodā. Šeit apglabāt turku krievu karavīri karā pie Pļevnas. Gūstā kritušie cēsīs un mirušie 20 turku karavīri. 1877. Okay. 26 turku karavīriem tauna vieta. Okay. Pa labiem Žagarkalna laivas. Tur ir grillbārs. Laivas. Te ir kempings arī, ne tikai laivu noma. Kemperi stāv. Riteņi. Nu, ko vēl labāk. Mums gar galī būs jābrauc laikam. Okay. Oj, tik mizīt. Tā ceļš būs, vai? Kur es iebraucu? Man jābrauc pa tādām takām būs, vai? Te. Nu, kā te riteni? Oi, tādu mēs braucam te. Nu, ar kalnu riteni. Viņš te piemērots, jā. Nu, tālāk, kur runā. Jo, cik mizīt. Ņēmu pa kreisi. Ja viņš tagad teiks pa labi, tad mēs viņu pasūtīsim. Jā, doblī. Aiziet. Nu redzēs, kur teiks izbraukšu, velns viņu zina. Jehā! Obā! Un tur vēl viens kalns. Jā. Jehā! Vajadzēja ātrumus paslēgt. Kamera rokā. Nevaru. Nu tā. Draugi. Džungļi. Var teikt. Tajā smukā vietā Ozolkalns. Tur ir Ozolkalns. Līgava sala, kempings. Nu, es nezinu, braukšu te.
Tu redzēsi. Smiltis. Atkal laivas gumijas paši laivu izīvēt. Liels plosts. Un tām kanojām tur var apgāsties. Apģērbs jebkuriem apstākļiem. Forši. Nu forši. Ozola kalns. Aha. Te kaut kāda kafejnīca bija. Un ir. Un tur sauna. Un te tas kalns. Ozola kalns. Te jāiet kājām. Tāds mājas var noīrēt. Iznomāt ar grillu. Buļļu. Vanna. Un tur tālāk arī ir, jā. Bet neviena nav. Aiņu daudz. Bet neviena nav. Tur šiem pa piekdienām sabrauc. Pie dabas atpūsties. Nav slikti. Tas nezinu, duša viņam ir. Diez vai. Varbūt ir āre. Kaut kas ir. Drēbes. Te ir veļas mazgājumā. Skaidrs, te ir virtuve. Te ir tā centrālā vieta. Reku dušas. Ok. Varat braukt. Un tur takas. Var staigāt. Gandrīz kā pa kalniem. Laba vieta. Valsts ceļš. Ja pie tām mājām taču jāpiebrauc ar mašīnu, vai ne? Loģiski. Kur viņš izradīs, nezinu. Es esmu pazaudējis orientieri. Tūlīt būs skaidrība. Zoo rakši? Ok. Skaidrs. Hei! Nu, kur tur ar riteni pļavā brauksi? Jūs ko jocīgi cilvēki? Nobraucu no rakšiem, un te ir sarkanā rakstu klintis. Nu jā. Periodiski uz šitā ceļa ir tādi galdiņi ar puķiem un lukturīti, kur var ielikt svecīti naktī. Romantika. O, atkal kaut kāds zivis iekšā laikam. Forša vieta. Bet mums turien nevajag. Mēs no turienes atbraucām. Mums jābrauc tur Dzērdupe. Turien mums nevajag, bet mums uz zem zīmes jābrauc. Riteni jau var laikam. Brauca džungļos kaut kādos. Te nemāju. Nekā te nav, nezinu. Džungļi. Kaut kas ir braucis. Cerams, ka tā taka nebeigsies kaut kur. Nu, viņš man ir te vētels mans. Ko darīt? Jāriskē. Džungļi.
Redziet, kur es iebraucu. Ar kājām. Pagaidām eju ar kājām. Kādos džungļos es te iegāju, es pats nezinu, kur es izbraukšu. Negribu skatīties asmantā, negribu baidīt sevi. Nu, tā jāskatās, saule ir priekšā. Bet viņai jābūt otrādi aizmukurē. Nu labi, nebaidīsim sevi. Tūlīt braukšu atkal. Meža atbrauca. Te neviena māja. Zāle gandrīz manā augumā. Un kaut kur eju. Velciņi zina, kas tur tālāk. Romantika. No turienes atnāca, jo kas nav tur tupika, pārbaudīts. Tā, tas laikam kaut kur uz privātmāju aiziet, tur elektrība ir, un tad ceļš sākas laikam. Labi, laižu. Ēnā jāpastāv. Šitas ceļš laikam iet uz Līgatnes papīra fabriku, tā viņš teica Osmans. Ja es nesajaucu uz debes puses. Brauksim. 12%. Tas nav joks. Jātur stūrē ar abām rokām. Kamerai te nebūs vietā. Vēl ar pagriezieniem izskatās. Stāti, aitas. Nu jā, te ir smiltiņiem, te var paslīdēt, tāpēc neredzēsiet manu kritienu. Re, kur mēs esam. No kalna nobraucām, un te ir amatam. Arī tāda strauja upīta. Līmenis augsts. Grūti pretvējš tā kāds zemes ceļš, pretvējš tā. Un nav labs ceļš, tāds drusku grumbaļains. Bet jābrauc! Tāda pļauna. Skaļupē! Nu parādi, kāda tas skaļa. Minimāli. Padomjas lepenais bunkers tur ir. Aha. Es jau Līgatnē tu. Vilcienus nokavēju. Nu, nākošais 17:50. Labi. Grūti. Saule karsē. Vēja nav. Un vēl kalniņš. Oi! Tūlīt būs uz leju, bet nu, nomocījās. Nu, ko reāli esam piekusuši. Laikam tālāk karstums un nemocīsim sevi līdz Siguldai, sorry. Mēs tepat pastaigāsim pa Līgatni. Vai ne? Vai nē? Tieši tā. Nu jā, atbraucām. Gulbiešu nav. 8 kilometri jābrauc. Dzelzceļa stacija, augšu Līgatne. Tagad ēdā atpūta. Kafejnīcā paņēmā maziņā kafiju ar pienu un keksiņu. Pasēdēsim, relaksēsimies. Var redzēt, ka ceļojumā bija tālā. Priekšā ir iepa normāli. Protams, ka es eju kājām. Kā te jūs domājat? Te Līgatnē tādi kalni. Ja? Trepes kalni. Tīklu parks.
Nē. Nebūs Sigulda. 8 km līdz stacijai Augšlīgatne. Jābrauc 20 minūtes. Jāņem gatavojas. Vai tie jau taču pagāja, ko viņi te apstās? Zāli, lai aug. Mēs atkal Kalnu iela un ejam uz kalnu. Ļoti daudz tādu māju. Viena gara māja. Un katram ir ieeja sava ar verandu. Tāds viņas te ir. Daudz. Vecas koka. Mēs uz staciju. Pa Kalnu ielu. Nu jā, tā ir Līgatne. 10 metriem pagriezties pa kreisi uz Kalnu ielā. Jā, Kalnu iela. Visur Kalnu iela. Uz dzelzceļa staciju. Pa šitādu ceļu. Rotvēlērs man pakaļ gribēja skriet. Gulēja pie mājas. Es ieraudzīju viņa. Nu, brauc. Dzirdi kaut kas tā aizmugurē. Jā, šis skrien. Nu tā. Negribīgi. Viltīgi pie posta. Kļava. Liepa. Aleja kaut kāda. Uz staciju jābrauc pa šito ceļu. Jūs varat iedomāties. Es laikam vienīgais pasažieris no Līgatnes būšu tur. Asfalts sākas Augšlīgatne. Nu, tad jau tuvu. Nu, tad jau tuvu. Nu, kas tas pa asfaltu? Tas ir kaut kāds. Nu, labāk. Kā grants. Ar grumbuļājiem ritenim. Mašīnai vēl tā. Augšlīgatne. Maziņas mājas. Necilās ciematiņš. Oi, kāda veca māja. Bēziņa saucas. Un te. Te jauna. Vai atjaunot. Stacijas iela pa labi. Nu, kur tad tā stacija? 10 metriem griezties pa labi. Sliedes tur kaut kur. Metriem griezties pa labi, tad turēties pa labi. Es atbraucu. Tulīt. Nu viss. 40 minūtes vēl. Un tad stundas brauciens. Mazāk, 50 minūtes. 7 būšu dušā. Tā.